Evo, ir seši? Jā, jau pārējās. Jā, jau mums jau zināt, kur es mēs iesim. Jā, labi. Mēs iesim caur basteikām, tāpēc simbols tā. Zinēt, tur parasti cilvēki salaulās iesim. Es atvainojos, bet mēs tik vienīgi negājām. Jā, jums ir noteikti vienmēr. Jā, un es uzrakstīju savus. Es jūs nepazīstu, kas jūs esat. O, jā, skatējiem. Tu būs pienācīt. O, man daudz mēs ir liekas. Mums jau nav beidzies gājiens, jā? Tagad. Pēc gājiem? Jā. Tieši tā. Mums jau pēdējais. Pēdējās 2 minūtes. Kur tu beigsies? Šeit. Lai šis fallos aizbaidā homogaru, un stiprinā heteroseksuālo garu. Lai simboliskā sēkla atrisina visas demogrāfiskās problēmas, un lai katrs no mums, lai kur arī mēs tālāk ietu, nes līdzi sev sirdī mazu falosiņu un mazu vagīnīti. Tā, tas laikais. Duracell! Duracell! Jaunas cilvēkiem būs dokumentuši viņus visu arī. Nē, viņš vienkārši pienācis gads. Viņš vienkārši tāpēc, viņš impulsīvi. Esat lasījis likumu par policiju, iepazinies, kas notiks likumā par policiju. Uz kādu pamatījus? Tāpēc, ka notika gājiens, tāpēc, ka jūs piesaistieties gājienā, tāpēc man arī diemžēl vajadzīgi jūsu personas dati. Bet šeit no personas dati jūs ejo. Jūsu personas dati vajag. 6-1-7. Cik cilvēki piedalījās? Tāpēc, ka jūs nesāt šo objektu. Jūsu objektu nesāk. Likumā par gājieniem nav teiks, ka man jāuzrāda kaut kādi dati policijai. Tas, kas ir tur rakstīts, tas man neinteresē. Jūs ir likums par policiju, un manas prasības jums ir saistošas. Mums ir pirmkārt, mums nav laika, mums ir šeit pasākums vakarā. Es jums paskaidu. Nosauc savas personas dati. Nav man jāsauc jums nekas. Kāpēc man jāsauc? Uz kādu pamata? Nu, tāpēc, ka jūs... A, vēl visiem varbūt paprasīt? Nē, tāpēc, ka jūs nesāt šo objektu, jā. Tāpēc, ka mēs nesam šo objektu, tāpēc, ka mēs to gribējam, punkts. Nē, nē, drīkst jau, nest jau drīkst. Jā, nu. Nest jau drīkst. Nu, tālāk. Tālāk? Man ir jānoskaidro, kas ir šis nesies, tad jūs nesāt. Vērsieties Rīgas domē. Kāpēc? Jūs varat iedot līgumu. Tas nav līgums. Tā, pirmkārt, tas ir... Un es saku, okei, man vairāk laika nav, ja? Man ir jādodas tālāk. Divo Rīga. Organizē. Viņam vajag noskaidrot personības, nu kas mēs esam un personas kodu. Nē, nu es savu vārdu... Vienkārši tāpēc, ka jūs gājāt pa jūs. Jā, un es prasīju, ka tāpēc, ka jūs nesaut objektu. Es saku, nu kā, nu rekur, mums ir papīrs, apstiprinājums, viss ir saskaņots. Vai patīgs policijas stādies priekšā? Neko, viņš nesauc ne vārdu, ne uzvārdu. Nē, es redzu, ka tā ir pašvaldības policija, so what? Nu, man nav jāsauc, es neuzskatu, ka man policistam jāsauc vienkārši tā pats savas personas kaut. Tā ir privāta lieta diezgan, jā? Vēl nedaudz par gājienu, kāds bija mērķis? Nē, tas mērķis, mēs jau zinām, ko paziņoja oficiālā dokumentā Rīgas domes deputāti, ka Rīgai draudot Sodomas liktenis, mēs zinām, kas notika ar Sodomu, visu pilsētu iznīcinātu, ruguns, sērs un tā tālāk. Visi cilvēki beigti un tie, kas to atļāvās paskatīties, pārēdās par sālstabiem. Nu, mēs satraucāmies to. Un kā jūs vērtējat to, ka kristīgie teksti teikt citāti oficiālos paziņojumos? Nē, ja cilvēks kaut ko citē, tad viņam ir jāuzņemas attiecīgi arī atbildību. Kā viņš to traktē, kā viņš to tam grib sekot. Es jau vienmēr saku, ka jāievēro konsekvences. Ja tu pasaki A, tad saku B un C un tā tālāk. Nu, es ceru, ka viņi visu veco derību ir lasījuši. Viņi zina, kas tur ir rakstīts. Par dažādām lietām, gan par verkturību, gan par daudzām citām lietām, ko ir ēst aizliegts arī, ja? Piemēram, ka jūras veltes ēst nedrīkst. Visādi suši restorāni, es domāju, un tad ir Rīgā jāstāda ciet. Nu tad, lai ievēro konsekventi.